Re, viss ēters ir te! No šodienas divu nedēļu garumā vienā no lielākajiem mūsdienu mākslas centriem Parīzē, Pompidū centrā, notiks režisoris Lailas Pakalniņas dokumentālo filmu Retrospektīva. Tas ir unikāls un nebijis notikums Latvijas kino nozarē. 20 filmas 7 seansos interesentiem sniegs pārskatu par režisoras radošo darbību un paveikto apmēram 30 gadu laikā no 1991. Gada līdz mūsdienām. Parīzē atrodas arī kino kritiķa Daira Āboliņa, kurai lūdzām pastāstīt plašāk. Tik liela retrospekcija Parīzē, Pompidū centrā, līdz šim nav bijusi vienam citam no režisoriem. Laila Pakalniņa šodien jau pati šeit pabija Pompidū centrā un redzēja arī testu savai filmai par Rubika ceļu, ko ir izvēlējies kurators un mākslas zinātnieks Arnolds. Kura ideja tātad ir realizēt šo te Lailas Pakalniņas retrospekciju šeit Parīzes centrā. Tad tā ir pirmā filma, kuru viņš ir redzējis. Un to no Pakalniņas filmām un tātad arī šo filmu kopā ar filmu Papagena viņš ir izvēlējies atklāšanas vakaram. Laila pati kā vienmēr ir lietišķa, vairāk uztraucās par gaismām, skaņām. Un arī tikko sniedz interviju Pompidū centra bibliotēkai. Un interesanti, ka šī intervija bija tieši par skaņas izmantojumu Lailas Pakalniņas filmās. Kā mēs zinām, Lailas Pakalniņas filmās parasti valda, ja varētu tā teikt, skaņas un attēlu diktatūra. Tas, ka Pakalniņas filmas ir šeit Pompidū centrā, apliecina, ka viņa ir spilgta, laikmetīga kino autora. Jā, tas ir autoru kino, kur šeit izrāda programma saucās Cinema du Real, jeb tulkojumā reālais kino. Es tiešām no sirds vēlu veiksmi šajā vakarā un Lailai piedzīvot arī tādu laimes katarsi par to, ka viņas darbs, tad 20 filmas ir tik augsts novērtēts